Iemācīties deju soļus un nopelnīt iespēju tos rādīt dziesmu un deju svētkos nav viegli. Bet vēl grūtāk to izdarīt, ja valstī, kurā dzīvo un dejo, notiek karš. Lai gan ikdienā izkaisīt pa vairākām valstīm, Ukrainas latviešu deju kopas kastaņdejotāji tomēr atrada iespēju būt kopā un mēģināt, lai otro reizi piedalītos svētkos. Vakar viņi uzstājās Latvijas diasporas koncertā, un skatītāji viņiem neļauj pamest skatu, kamēr deja netika nodejot atkārtot. Plašāk Dāvida Freidenfelda reportāžā. Vadītāji. Un šie ir mani skaistie staltie puiši, Aleksis un Jānis, un ļoti skaistā daļā Lienīte. Mēs nodzīvojām 5 gadus Kijevā un 3 gadus Odesā, un mums bija viss iekārtots, un mums katram bija savs darbs, un bērniem bija skola un dārziņa. Tagad viņa dzīve dala starp divām valstīm. Daļa ģimenes arvien ir Ukrainā. Ukrainā jau esmu nodzīvojis jau 20 gadus, un es šodien apvienoju gan ar Latvijas darbu un ar Ukrainas darbu, un tad es reizi mēnesī mēģinu braukt atpakaļ. Tur ir dzīvoklis, tur ir draugi, tur ir kolektīvs. Tas ir ne tikai svarīgi man, bet tas ir svarīgi gan kolektīvam, gan arī mūsu draugiem, gan arī visiem Ukraiņu tautē. Ja tas kopā mēs nesam, jo katrs liek tā kripatiņa iekšā tajā nākotnes uzvarā, tas ir emocionāli, protams. Emocijas kaklā sprūst iekšā, kamos asars nāk acīs, jā. Un tomēr kolektīvs, kurš jau vairāk kā gadu neaizvada mēģinājumus noteiktā vietā un laikā, ir sagatavojis vairākus priekšnesumus deju svētkiem. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.